Tās bija burtiski dažas minūtes. Latvijas samariešu apvienības busiņš apstājās invalīdu stāvvietā pie brīvības pieminekļa. Sapņu pavadoņu darbinieki ar nestuvēm līdz piemineklim aizveda Ausmas kundzi, kuras pēdējā vēlme bija nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Tikmēr Rīgas pašvaldības policija aplikācijā jau saņēma ziņojumu, ka invalīdu stāvvietā stāvot auto bez attiecīgās atļaujas logā un ieradās sodīt. Taču izrādās, šāda atļauja tie, kas katru dienu pārvadā invalīdus, nemaz nevar saņemt. Pēc spēka esošās likumdošanas šīs kartes var saņemt tikai persona. Bet, ja piemēram, mēs transportējam cilvēkus dažādu iemeslu pēc, un tie ir dažādi cilvēki, jā. Un, diemžēl, attiecīgi mēs tad esam ar sasietām rokām oficiāli. Incidents pie pieminekļa beidzās bez soda, un tā esot ikdiena lūgties, lai neuzliek soda naudu, jo likumiski nav iespējams iegūt šo atļauju, bet darbs jādara. Ir, kad mēs riskējam, teikšu godīgi, bet, protams, mēģinam tad kaut kur tās mašīnas nolikt parastajās maksas stāvvietās, jā, tas bieži vien varbūt ir daudz tālāk, bet mums, diemžēl, nav cita iespēja. Un to apstiprina arī CSDD. Atļauju juridiskām personām neizsniedz, tikai cilvēkiem, kam komisija piešķīrusi invaliditāti. Nozares ministrs sola šo jautājumu tuvākajā laikā pārunāt ar invalīdu organizācijām un risināt. Nu, iespējams, ka tur ir nepieciešams kādas izmaiņas normatīvajos aktos. Sapratīsim, cik liela ir šī problēma. CSDD ieskatā vienkāršākais ceļš ir veikt izmaiņas normatīvajos aktos sociālo pakalpojumu sniedzējiem, dodot tādas pašas tiesības kā, piemēram, pastniekiem. Arī viņus noteiktu laiku drīkst apstāties tur, kur citiem zīme liedz. Kā mēs to saskatām, risinājumu ir veikt nelielus grozījumus ceļu satiksmes likumā, kas paredz, piemēram, pasta pārvadātājiem, inkasātoriem, citām institūcijām neievērot ceļu satiksmes likuma punktu par stāvēšanas vai apstāšanās aizliegumu un novietot transporta līdzekli līdz laikam līdz 30 minūtēm. Sots par neatļautu apstāšanos invalīdu stāvvietā ir 55 eiro un gadā par stāvēšanu šajās stāvvietās bez attiecīgās atļaujas tiek sodīti simtiem cilvēki. Bet cik sodi piemēroti tieši labdarības organizācijām, gan nevar pateikt. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.